Sagaidot bērnu aizsardzības dienu, arī uz Madonu ir atceļojusi izstāde par dzīvību, kas simbolizē 27 abortos nogalinātos bērnus. Skaudrā statistika norāda, ka tieši tik abortu dienā tiek izdarīts mūsu valstī, bet Madonas slimnīcā pērn uz 392 dzimušajiem tika veikti 133 aborti. Tas veido sabiedrības domu kā tādu, jo tie ir ne tikai tās skulptūriņas, bet ir arī tādi apraksti, un tieši, man liekas, šie teksti ir tie, kas uzrunā, bet tās kultūrīgas tās, kas tev liek apstāties un tad izlasīt to tekstu, kas tur ir rakstīts. Lai atgādinātu, ka 1. Jūnijā madoniešu pienākums ir doties ne tikai pie vēlēšanu urnām, bet arī vienmēr būt atbildīgiem dzīvības svētuma priekšā, pilsētas centrā tiks izvietotas mākslinieku Ievas Rīkstiņas un Tālivalža muzikanta veidotās skulptūras vēl nedzimušu bērnu veidolā. Veidot šo tādu pareizo attieksmi un izpratni arī uz nākotni, ka tad, ja mēs saskaramies ar kādu situāciju vai personīgi dzīvē vai kādu mums to cilvēka dzīvē, kādu paziņas, draugu dzīvē, tad mēs zinām, ka, nu, kādā virzienā viņu noskaņot. Es domāju, tas apkārtējo atbalsts ir ļoti būtisks, kāpēc mums draudzē ir kuplas ģimenes, tāpēc, ka tur ir vide, kur atbalsta to, kur... Ne tikai es kā priestaris, bet arī kurš draudz locis priecājās, ja kādā ģimenē būs vēl bērniņš. Tad vai tas sabiedrībā reizēm mēs jūtam tādu negatīvo attieksmi. Lūk, ja kāda sieviete gaida bērnu, tad vai pasaka atkal iekriti, vai arī pasaka, nu kur šādos grūtos laikos vai jums prāts tagad bērnus laist pasaulē. Un nu, tāpēc man liekas, ka jāmaina visu tā sabiedrības attieksmi. Agneses un Jāņa Liepiņu ģimenē aug trīs atvases, un jaunie vecāki uzsver, ka bērniņu ienākšanai ģimenē vienmēr jābūt gaidītai. Mēs esam atļauši piedzimt visiem, kuri vēlējās pie mums piedzimt. Pagaidām mums ir trīs. Es vienkārši atceros to dienu, kad mēs pirmajā sonogrāfijā ieraudzījām, ka tur kaut kas ir dzīvs, ka tur kaut kas kustās, Un vēl šķietam laimīgāka bija diena, kad piedzima pirmais puika, Jēkabs. Un nu, to dienu droši vien, kad nav aizvietojumi ne ar vienu citu dienu. Lai arī jaunie vecāki nenoliedz valsts atbalsta nepieciešamību, tomēr Agnese un Jānis uzskata, ka saglabāt dzīvību ir ikviena topošā vecāka morāls pienākums. 27 bērni dienā, tā ir, man liekas, traģiska statistika. Tas nozīmē viena klase. Dienā tiek aizsūtīta. Man liekas, nu, mēs kaut kā par to neaizdomājamies, nerunājam, bet nu, es zinu, ka Meža parkā ir uzcelts piemineklis deportētajiem bērniem, kas ir aizgājuši bojā ceļā, bet ja tā padomā, cik daudz bērni tiek deportēti, abortos aizsūtīti. Jāuzsver varbūt ne tikai veselības mācībās, kāda ir pretaizsardzības līdzekļi, bet jārunā par to, kad ideālā variantā tad bērniņš ir ģimenē gaidīts, un ja ir tikai viens no vecākiem skaidrs, ka tas ir apgrūtinājums kādam, un nu, ja vispār bērnu var nosaukt par apgrūtinājumu, tas taču ir pats labākais, ko mums Dievs ir devis. Roberta māmiņa Lauma priecājas, ka ceļojošā izstāde aplūkojama ne tikai Rīgā, bet nu nonākusi arī Madonā, jo arī mazpilsētās abortu skaits ir liels. Tas kaut ko dod arī. Ja tu eji garām un izlasi kaut vai to stāstu, tas tāpat nu, sirdī tev aizkustina vienalga. Mazajam Jēkabam šķiet, ka skulptūriņas atveido mazus aizmigušus bērniņus. Zēns aug ar pārliecību, ka visi bērni, tāpat kā viņš, savās ģimenēs ir gaidīti un mīlēti.